Par šī brīža situāciju. Ja salīdzinām ar vakardienu, tad šis rīts ir krietni dinamiskāks un arī siltāks. Daudz viet vēl aizvien zibaņo. Gaisa temperatūra šajā rītā Latvijā svārstās no plus 15 līdz plus 17 grādiem. Debesis ir lielākoties mākoņainas un daudz viet arī ir novērojami nokrišņi. Dienas laikā arī veidosies jauni negaisa mākoņi. Lielākais un bīstamākais negaisa risks ir gaidāms Latvijas austrumos, kur šie laikapstākļi būs postošāki un dienas gaitā noteikti sekojam līdz arī aktuāliem brīdinājumiem. Tāpat šodien būs jūtama arī gan liela temperatūras kontrasti, jo Latvijas rietumos termometrs stabiņš pakāpsies vien līdz plus 18, plus 22 grādu atzīmei, bet Latvijas austrumos Latgalē gaisa sakarsīs līdz pat 32 grādiem. Un tad, kad aizies šīta pirmā negaisa mākoņu zona, debesis brīžiem arī skaidrosies, uzspīdēs saule, bet dienas otrajā pusē jau atkal laiks kļūs krietni dinamiskāks, bīstamāks un arī postošāks. Arī Rīgā šodien ir gaidāms pērkona negaiss, tāpat arī stipras lietusgāzes temperatūra galvaspilsētā šodien ap plus 27-28 grādiem. Un prognozes liecina, ka arī turpmākajās dienās varam sagaidīt gan lietu, gan arī pērkona negaiss, tādēļ arī turpmākajās dienās mums ir